Pagaj. Mīļā, lūdzu, apstājies. Pagaj. Lūdzu, apstājies. Pagaj, Emma. Emma, pagaj. Lūdzu, mīļā, apstājies. Tu lūdzu, apstājies. Tu vari vismaz vienreiz ierasties laikā. Es nevarēju paredzēt, ka man tās apulces ievilksies tik ilgi. Tu man varēji piezvanīt. Es skrēju vienkārši, un tad tā sekretāra man zvanīja, un es skaņu... Sekretārīte zvanīja. Ne, pagaidi. Es vienkārši aizmirstu to telefonu. Aizmirstu visu laiku, visu aizmirsti. Pagaidi. Kur tu iesi tagad? Es eju mājās. Mēs nevaram iet atpakaļ. Nē, mēs nevaram iet atpakaļ. Es gribu iet mājās. Paldies par puķēm. Ļoti jaukas. Vispār ar mani nerunās. Emma, pagaidi, tu nerunās ar mani? Par ko? Nu, es saprotu, nu nav tā, ka es esmu visu aizmirsis. Es vienkārši... Ko vienkārši? Varbūt vienreiz pulkstenī vienkārši ieskaties. Pagaidi, mīļā, pagaidi. Stop. Es tev paskaidrošu, labi? Man nevajag, lai tu man paskaidro. Bet es tev paskaidrošu, tu sapratīsi. Tu nesaproti, man nevajag, lai tu man neko paskaidro, vienkārši liec mani mierā! Tad tu gribi, lai es iet prom, jā? Nē, nu tu vari iet prom. Labi, es iešu prom. Ko labi iešu prom? Nē, tu man teici, lai es iet prom. Es tev neteicu, lai es iet prom. Es tev nevienā rīdī neteicu, lai es iet prom. Es tev neteicu, tu nesaproti. Tad es arī iešu prom, jā? Es tev neteicu, jā? Jā. Nu? Gaisu, man arī nevar arī izslēgt. Te idiots! Harry! Emma! Emma! Emma!